Nu, tikām līdz pirmam parkam, jā, nu Joshua Tree, nu labs parks, var sakot, jā, nu pa ieeju jāmaksā trīcārs, nu pa ieeju, pa iebraukšanu. Bet ir tā, ka nopērts, var sakot, pa 80 zaļajiem, tā kā uz visiem parkiem, uz gadu atļauj, jā, un tad mauc vienu mašīnu, nu kaut vai, nu, skolēna autobusu, nē, bet, nu, mūsu gadījumā 6 purni mierīgi var maukt, jā, nu tā tad, nu, pa 80 dolāru, tas ir riktīgi izdevīgi, nu, ja tu brauc uz vienu parku, tad, protams, pizdu, bet, nu, jau uz vairākiem, tad ļoti normāli. Un tad, jā, nu Joshua Parks, nu riktīgi labs, jā, nu viss zin, tā kā tādi tūkstneši, jā, pietrūkst kaut kāda apača, kas, zin, kā var sakot, tev nogriež olas un uzsep karstajā saulē. Bet nemaz tik kars nav, jā, rādās, kad it kā, nu riktīgi kars, bet tāds vējiņš, es pieļauju domu, kad vakarā te ir dirsā, ka nosals bišķiņ. Bet, nu, mums vēl ir degviela, mēs, es domāju, divas dienas vēl mierīgi varam izturēt uz esošiem resursiem. Nu, un tad, jā, nu uzcēlām teltu, reku, nu jā, skats, nu bļāņas blakus šitam te lielam kalnam, te, nu riktīgi labi izskatās. Jā, nu reku, te mašīnu var cekot, te tagad saorganizēsimies. Nakts mājas, jā, nu un te brauks visu kaut ko apskatīt. Nu ir labi, jā, nu tā kā es saku, nu pirmā diena bija tāda hērņa, nu otrā diena jau tā kā tīrs mukāk.